Draugi, esiet sveicināti! Mans vārds ir Kaspars Simonovičs, un jūs esat pieslēgušies Elizejai. Ir pienācis laiks vakara stāstam un nesteidzīgām pārdomām par dzīvi, sevis labākai saprašanai, iedrošinājumam un iedvesmai. Vai jūs zinājāt, ka Džordža Orvela īstais vārds ir Ēriks Artūrs Blērs, ka savu pseidonīmu viņš bija aizguvis no kādas upes nosaukuma un ka viņš mira 46 gadu vecumā no tuberkulozes? Es godīgi sakot, to nezināju. Taču tas, protams, neatbild uz iespējams svarīgāko šī vakara jautājumu. Kādēļ tieši šis stāsts Orvels savā anti-utopiskajā alegorijā Dzīvnieku ferma visnotaļ izteiksmīgi un krāšņi apraksta ikvienā cilvēkā allaž klātesošus kārdinājumus, iepretim kuriem ir vērts būt uzmanīgiem jebkurā laikmetā un jebkurā sabiedriskā iekārtā. Tiem, kuri nezina vai neatcerās, atgādināšu, ka Muižas fermā, kas piederēja Džonsu pārim, sākās dzīvnieku sacelšanās, kuras pamatā bija vecā kuiļa majora sapnis, vīzija par labāku dzīvi, ka pienāks reiz tāda diena, kad tiks gāsta cilvēku tirānija un dzīvnieki iegūs brīvību. Viņi paši beidzot uzņemsies atbildību par savu dzīvi un veidos to vienlīdzīgāku un labklājīgāku. Sacelšanās bija veiksmīga, virsvadību un organizatoriskos pūliņus uzņēmās cūkas, kā jau gudrākās no fermas dzīvniekiem. Un kuram gan varētu būt iebildumi pret krietniem vadītājiem? Tika formulēti daži būtiski jaunās dzīves principi – septiņi baušļi, kuru uzdevums bija atgādināt par pagātni, palīdzēt izturēt šodienu un nodrošināt veiksmīgu nākotni. Katrs, kas staigā uz divām kājām, ir ienaidnieks. Katrs, kas staigā uz četrām kājām vai kam ir spārni, ir draugs. Neviens dzīvnieks nedrīkst nēsāt apģērbu. Neviens dzīvnieks nedrīkst gulēt gultā. Neviens dzīvnieks nedrīkst dzert alkoholu. Neviens dzīvnieks nedrīkst nogalināt otru dzīvnieku. Visi dzīvnieki ir vienlīdzīgi. Lai vieglāk atcerēties, šos principus saīsināja līdz vienai tēzei – četras kājas labi, divas kājas slikti. Aitām tā iepatikās, ka tās mēdz stundām ilgi blēt šo vienu teikumu. Tad lūk, tagad mēs zinām visu, lai ķertos klāt stāsta pēdējai nodaļai. Vēl tikai atrunai jāpiebilst, ka jebkura līdzība stāsta ietvaros ar šī brīža publiskām personām ir tikai sakritība un mūsu katra fantāzijas rezultāts. Bet tagad pats stāsts. Aizritēja gadi. Gadalaika nāca un gāja, kā lidot aizlidoja īsais dzīvnieku mūšs. Pienāca laiks, kad izņemot dābolīti, Benjaminu, Kraukli Mozu un vairākas cūkas, nebija vairs neviena, kurš atcerētos senās dienas pirms sacelšanās. Bija mirusi Mjūrela, bija miruši Blūbela, Džesija un Pinčers. Miris bija arī Džons. Nāvi viņš sagaidīja dzērāja patversmē citā valsts malā. Sniedziņš bija aizmirsts. Aizmirsts bija boksers, ko atcerējās tikai tie nedaudzie, kuri bija viņu pazinuši. Dābolīte tagad bija veca, drukna, ķēve, stīviem locekļiem. Bieži asarojošām acīm. Bija apritējuši divi gadi, kopš viņai pienācis atpūtas vecums, bet patiesībā neviens dzīvnieks atpūtā vēl nekad nebija devies. Runas par to, ka ganības tūris jāatstāja veciem dzīvniekiem, jau sen bija izbeigtas. Napoleons tagad bija nobriedis cūktē, viņš 150 kg svarā. Kviecējs bija tik aptaukojies, ka ar grūtībām spēja pavērt acis. Tikai vecais Benjamins,
tikpat kā nelikās mainījies. Ja nu vienīgi mazliet sirmāku purnu, un kopš boksera nāves vēl drūmāks un nerunīgāks. Fermā tagad mita daudz vairāk dzīvās radības, lai gan pieaugums nerādījās tik liels, kā tika cerēts agrākos gados. Bija piedzimuši daudzi dzīvnieki, kuriem sacelšanās nozīmēja tikai īsti neizprotamu tradīciju, ko nodod tālāk mutvārdiem. Bija sapirkti citi, kuri pirms ierašanās šeit īdzirdējuši netika par ko tādu. Bez dābolītas fermai nu piederēja trīs zirgi. Tie bija lieliski, stalti, lopiņi, čakli, strādnieki un labi biedri, taču bez gala dumji. Izrādījās, ka neviens no tiem nespēja iemācīties alfabētu tālāk par burtu B. Viņi piekrita visam, ko dzirdēja par sacelšanos un dzīvnieciskuma principiem, īpaši no dābolītes, pret kuru juta gandrīz vai dēlu bijību. Tomēr bija jāšaubās, cik daudz viņi saprot no teiktā. Ferma tagad bija turīgāka un labāk pārvaldīta, pat paplašināta par diviem laukiem, kas tika nopirkti no mistera Pilkingtonu. Veidzirnavas beidzot bija veiksmīgi uzceltas, fermai piedrēja kuļmašīna un siena elevators, kā arī dažas jaunas ēkas. Vimpers bija nopircis sev divričus. Tiesa, veidzirnavas beigās gan netika izmantotas elektriskās enerģijas ieguvei. Tās lietoja graudu malšanai, iegūstot prāvu peļņu. Dzīvnieki strādāja melnās miesās, celdami vēl vienas veidzirnavas. Runāja, ka tad, kad būšot gatavas šīs, tajās ievietošot dinamo mašīnas. Taču par tādu greznību, par kādu dzīvniekiem bija mācījis sapņot sniedziņš, par aizgaldiem ar elektrisko gaismu, karsto un augsto ūdeni un par trīs dienu darba nedēļu, neviens vairs nerunāja. Šādas idejas Napoleons bija nosaucis par pretējām dzīvnieciskuma garam. Vispatiesākā laime, viņš teica, ir meklējama cītīgā darbā un pieticīgā dzīvesveidā. Nezin, kāpēc šķita, ka ferma ir kļuvusi bagātāka, dzīvniekiem pašiem nekļūstot bagātākiem ne par matu, izņemot, protams, cūkas un suņus. Padaļai tā varbūt iznāca tāpēc, ka te bija tik daudz cūku un tik daudz suņu. Nebija jau gluži tā, ka šie radījumi nemaz nestrādātu. Savā veidā. Kviecējs nekad nepiekusa skaidrot, cik bezgalīgi daudz rūpju sagādājot fermas uzraudzīšana un organizāciju. Lielu tiesu šī darba pārējie dzīvnieki savā dumjībā nemaz nebūtu spējīgi izprast. Piemēram, kviecējs tiem pastāstīja, ka cūkām ik dienas jāpieliekot neiedomājums pūles, lai sagatavotu noslēpumainas lietas ar nosaukumiem reģistri, ziņojumi, protokoli un memorandi. Tās esot lielas papīra loksnes, kas no vienas vietas jānoklāja ar burtiem un tiklīdz noklātas, tās sadedzinot krāsnī. Tam esot milzīga nozīme fermas labklājībā, kviecējs teica. Tomēr barību nedz cūkas, nedz suņi ar savu darbu nesagādāja. Un viņu bija ļoti daudz, un ēst griba viņiem aizvien bija laba. Kas attiecas uz pārējiem, tad viņu dzīve, cik nu viņi paši zināja, palika tāda pati kā aizvien. Lielākoties viņi bija izsalkuši, gulēja salmos, padzērās dīķī, sūri grūti strādāja tīrumos, ziemā viņus mocīja augstums, vasarā mušas. Dažkārt vecākie no viņu vidus visiem spēkiem sakopoja savas miglainās atmiņas un pūlējās tikt skaidrībā, vai sacelšanās pirmajās dienās, kad nulle bija padzīts Džons, apstākļi bijuši labāki vai sliktāki nekā tagad. Viņi nespēja atcerēties. Nebija nekā, ar ko varētu salīdzināt tagadējo dzīvi. Viņiem nebija pēc kā spriest, vienīgi
kviecēja skaitļu virtenes, kuras nemainīgi rādīja, ka viss iet aizvien labāk un labāk. Dzīvnieki uzskatīja šo problēmu par neatrisināmu. Tagad viņiem gan atlika maz laika prātot par šādām lietām. Vienīgi vecais Benjamins apgalvoja, ka atceroties katru sīkumu savā garajā mūžā un zinot, ka daudz labāk vai daudz sliktāk nekad nesot bijis un arī nevarot būt, jo bats, trūkums un vilšanās, viņš sacīja, esot negrozāmais dzīves likums. Tomēr dzīvnieki nešķīrās no cerības. Vēl vairāk, viņi nekad ne uz mirkli nezaudēja apziņu, kāds gods un priekšrocība ir būt dzīvnieku fermas iemītniekiem. Šī vēl ar vien bija vienīgā ferma visā valstī, visā Anglijā, kura piederēja dzīvniekiem un kuru vadīja dzīvnieki. Neviens no viņiem, pat ne visjaunākie, pat ne jaunatnācēji atvesti no 10 vai 20 jūdžu attālām fermām, nebeidza to abrīnot. Un kad viņi dzirdēja bises dārdus un redzēja masta galā uzviemies zaļo karogu, viņu sirdis pārplūda ar neiznīcīgu lepnumu un valoda sallaž atgriezās pie senajām varonīgajām dienām. Pie Džonsa padzīšanas, pie septiņu baušļu rakstīšanas, pie lielajām kaujām, kurās sakaut uzbrucēja cilvēki, neviens no senajiem sapņiem nebija zudis. Joprojām pastāvēja ticība dzīvnieku republikai, ko bija pareģojis majors. Ticība laikiem, kad Anglijas zaļos laukus vairs nemīdīs cilvēku kājas. Kādu dienu šie laiki būs klāt? Varbūt ne tik drīz, varbūt ne šobrīd dzīvojošo dzīvnieku mūža gaitā, tomēr tie tuvojās. Varbūt šur un tur klusībā vēl dungoja pat angļu zvēru melodiju. Lai nu kā bija skaidrs, ka katrs dzīvnieks fermā to zina, kaut arī dziedāt skaļi nebūtu uzdrošinājies neviens. Var jau būt, ka viņu dzīve bija grūta un visas cerības nebija piepildījušās. Taču viņi apzinājās, ka nav tādi paši kā citi dzīvnieki. Ja viņi staigā izsalkušāki, tad ne jau tāpēc, ka uzturētu tirāniskas cilvēciskas būtnes. Ja viņi strādāja melnās miesās, tad vismaz paši savā labā. Neviens radījums nesauc citu radījumu par saimnieku. Visi dzīvnieki bija vienlīdzīgi. Kādu dienu vasaras sākumā kviecējs pavēlēja aitām sekot un aizveda tās fermas viņā galā uz atmatu, kas bija aizaugusi ar sīkiem bērziņiem. Aitas tur pavadīja visu dienu, kviecēja uzraudzībā grauzdamas dzinums. Viņš pats vakarā atgriezās saimnieku mājā, bet tā kā laiks bija silts, tad norādīja, lai aitas paliekot, kur bijušas. Beigās aitas tur palika veselu nedēļu, un šai laikā neviens dzīvnieks tās neredzēja. Katras dienas lielāko daļu kviecējs pavadīja pie tām. Viņš, kā pats teica, mācot tām jaunu dziesmu. Tāpēc esot nepieciešama savrupība. Drīz pēc aitu pārnākšanas kādā jaukā vakarā, kad dzīvnieki beiguši darbu atgriezās fermas ēkās, pagalmā atskanēja izbiedēta zirga zviekšana. Dzīvnieki iztrūcināt apstājās. Tā bija dābolītas balss. Viņa iezviedzās vēlreiz. Dzīvnieki metās auļos un iebrāzās pagalmā. Tad viņi ieraudzīja to, ko redzēja dābolīte. Cūku, kas gāja uz pakaļkājām. Jā, tas bija kviecējs. Mazliet neveikli, it kā vēl negluži pieradis noturēt savu tauko rumpi šai stāvoklī, taču nevainojami saglabādams līdzsvar viņš nesteidzīgi soļoja pa pagalmu. Un mirkli vēlāk pa saimnieku mājas durvīm iznāca gāra rinda cūku, visas
uz pakaļkājām. Dažām tas izdevās labāk nekā pārējām. Viena otra izskatījās tādu nedrošāku un, kā šķita, labprāt izmantot spieķa atbalstu, tomēr visas veiksmīgi apgāja pagalmam apkārt. Pēdīgi atskanēja negant suņu rejas un melnā gailēna spalgā dziedāšana, un ārā iznāca pats Napoleons. Majestātiski izslējies stāvus, mētādams pa labi un pa kreisi augstprātīgus skatienus, un viņa suņa lēkāja viņam apkārt. Priekškājā viņš nesa pātagu. Iestājās nāves klusums. Izbrīnīti, pārbijušies, cits citam piespiedušies dzīvnieki noraudzījās, kā garā cūku virtene lēnām soļo apkārt pagalmam. Šķita, ka pasaule apgriezusies ar kājām gaisā. Tad pienāca brīdis, kad pirmais satricinājums sāk pierimt, un kad par spīti visam, par spīti bailēm no suņiem, garajos gados iegūtajam paradumam nekad nesūdzēties, nekad neko nekritizēt, lai notiktu, kas notikdams. Viņi tomēr būtu bilduši kādu protesta vārdu, taču tieši šai brīdī, kā signālu sagaidījušas, visas aitas sāk aizgūtnēm blēt. Četras kājas labi, divas kājas labāk, četras kājas labi, divas kājas labāk, četras kājas labi, divas kājas labāk. Tas turpinājās 5 minūtes bez apstājas. Un, kad aita spēdīgi apklusa, iespēja paust protestu jau bija garām, jo cūkas bija sagājušas atpakaļ saimniekmājā. Benjamins juta, ka viņa plecam pieskars kāds purns. Viņš atskatījās. Tā bija dābolīte. Viņas vecās acis likās blāvākas nekā jebkad. Neteikus ne vārda, viņa maigi pavilka Benjamino aiz krēpēm un aizveda uz lielā šķūņa galu, kur bija uzrakstīts 7 baušļi. Dažus mirkšļus viņa stāvēja skatīdamies darbotajā sienā ar baltajiem burtiem. Es redzu aizvien sliktāk, dābolīte beidzot ierunājās. Pat jaunībā es nespēju salasīt, kas tur rakstīts. Tomēr siena, manuprāt, izskatās citāda nekā agrāk. Vai 7 baušļi ir tādi paši, kā bijuši, Benjamin? Šoreiz Benjamins bija ar mieru atkāpties no saviem principiem un nolasīja viņai priekšā, kas rakstīts uz sienas. Tagad tur bija vairs tikai viens vienīgs bauslis. Tas skanēja: visi dzīvnieki ir vienlīdzīgi, bet daži dzīvnieki ir vienlīdzīgāki par citiem. Tad nu vairs nelikās dīvaini, kad nākamajā dienā cūkas, kuras uzraudzīja darbu fermā, turēja priekškājā pātagu. Nelikās dīvaina ziņa, ka cūkas nopirkuši sev radioaparātu, gatavojas ievilkt telefonu un ir parakstījušās uz Džonu Bullu, gardiem kumosiņiem un ikdienas spoguli. Nelikās dīvaini ieraudzīt Napoleonu ar pīpi mutē, pastaigājamies saimnieku mājas dārzā. Un pat ne tas, ka cūkas izņēma no skapjiem Mistera Džons drēbes un savilka tās mugurā. Pats Napoleons staigāja melnos svārkos, bridža biksēs un ādas stulpiņos, bet viņa mīļākā sivēnmāte, Moirē Kleitā, ko svētdienās tika valkājusi Mrs. Jones. Pēc nedēļas, pēc pusdienā, uz fermu atbrauc vairāki divriči. Tā bija apkaimes fermeru delegācija, ielūgta uz fermas apskati. Viņiem parādīja visu fermu, un viņi pauda milzīgu abrīnu par visu, ko redzēja, sevišķi par veidzirnavām. Dzīvnieki ravēja runkuļu lauku. Viņi strādāja cītīgi, tikpat kā nepaceldam galvu un nesaprazdami, vai vairāk jābaidās no cūkām vai no viesiem cilvēkiem. Tovakar no saimnieku mājas skanēja skaļi smiekli un dziesma aurošana.
un pēkšņi, dzirdot šo balsu jūkli, dzīvniekus sagrāba ziņkāre. Kas gan varēja notikt tur iekšā? Tagad, kad dzīvnieki un cilvēciskās būtnes pirmo reizi bija satikušies kā līdzīgs ar līdzīgu. Vienprātīgi un klusu klusītiņām viņi lavījās iekšā saimnieka mājas dārzā. Pie vārtiņiem viņi apstājās tā kā baidīdamies iet tālāk, taču dābolīte devās iekšā pirmā. Uz pirktgaliem viņa piezagās pie mājas un tie dzīvnieki, kuri bija pietiekami liela auguma, ieskatījās pa ēdamistabas logu. Tur ap garo galdu sēdēja pusducis fermeru un pusducis visievērojamāko cūku, pats Napoleons goda vietā galda galā. Izskatījās, ka krēslos cūkas jūtas vara nērti. Sabiedrība izklaidējās ar kāršu spēli, bet tobrīd uz mirkli bija metus tai mieru, acīm redzot, lai uzsauktu tostu. Apkārt gāja liela krūze un kausos tika saliec alus. Neviens nemanīja izbrīna pilnās dzīvnieku sejas, kas skatījās iekšā pa logu. Turēdams rokā kausu, bija piecēlies misters Pilkingtons no Foxwoods. Viņš teica, ka tūliņ lūkšot klātesošos iedzert par viņu tostu. Bet pirms tam viņam jāpasakot pāris vārdu, to viņš uzskatot par savu pienākumu. Viņš jūtot neizmērojamu atvieglojumu un nekļūdīšoties teikdams, ka visi citi klātesošie tāpat, par to, ka ilgajam neusticības un pārpratumu posmam tagad pienācis gals. Esot bijuši laiki, nē, nedz viņš, nedz kāds cits no klātesošiem gan nesot padevies tādām jūtām, tomēr esot bijuši laiki, kad kaimiņi cilvēki noraudzījušies uz godājumiem dzīvnieku fermas īpašniekiem, nu ne gluži ar naidīgumu, bet varbūt ar zināmām bažām. Notikuši nepatīkami starpgadījumi, paklīdušas visādas aplamas idejas, licies, ka tādas fermas pastāvēšana, kur visu vada tās īpašnieces cūkas, nav īsti normāla un ka tas var atstāt nevēlamu iespaidu uz visu apkaimi. Daudzi, jo daudzi fermeri bez kādas pienācīgas ziņu ievākšanas nosprieduši, ka šādā fermā valdīs patvaļas un nepaklausības gars. Viņi uztraukušies par to, kā tas ietekmēšot pašu dzīvniekus vai pat kalpus. Taču tagad jebkuras šaubas esot izklīdinātas. Šodien viņš un viņa draugi esot ieradušies dzīvnieku fermā, paši savām acīm aplūkojuši katru collu, un ko viņi ieraudzījuši? Nevien vismodernākās saimniekošanas metodes, bet arī tādu disciplīnu un kārtību, kādai vajadzētu kļūt par paraugu ikvienam fermerim. Viņš domājot, ka nekļūdīšoties teikdams, ka dzīvnieku fermas zemākie dzīvnieki veicot vairāk darba un saņemot mazāk barības nekā jebkurš cits dzīvnieks visā grāfistē. Jā, nu dien, viņš un viņa līdzbraucēji šodien esot ievērojuši daudz tāda, ko domājot nekavējoties ieviest paši savās fermās. Savu piezīmi noslēgumā viņš teica, vēlreiz gribētos uzsvērt draudzīgās jūtas, kādas pastāvot un kādām jāpastāvot starp dzīvnieku fermu un tās kaimiņiem. Starp cūku un cilvēku interesēm nesot nekādas atšķirības un tādai arī nevajagot būt. Viņiem esot viena cīņa un vienas grūtības. Vai darba spēka problēmas visur nesot vienādas? Te bija nomanāms, ka misters Pilkingtons gatavojas apveltīt sabiedrību ar kādu rūpīgi sagatavotu asprātību. Taču tobrīd viņš bija tā sapriecājies, ka nejaudāja to izteikt. Satraukumā labu brīdi rīstījies, līdz visi viņa zodi kļuva zilsarkani, viņš tomēr izdabūja. Ja jums ir jūsu zemākie dzīvnieki, kuri jātur pie kārtības, viņš teica, tad mums ir mūsu zemākās šķiras. Šis bon mot
lika visiem dzīvotājiem ierēkties smieklos. Un misters Pilkingtons vēlreiz apsveic cūkas par niecīgajām barības devām, garajām darba stundām un pilnīgo lutināšanas trūkumu, ko bija novērojis dzīvnieku fermā. Un tagad, viņš pēdīgi paziņoja, viņš lūkšot sabiedrību piecelties kājās un pārliecināties, vai kausi pilni. Džentlmeņi, misters Pilkingtons pabeidza savu sakāmu, un džentlmeņi, es ierosinu tostu par dzīvnieku fermas labklājību. Atskanēja jūsmīgi gaviļu saucienu un kāju švīkāšana, Napoleons jutās tik apmierināts, ka atstāja savu vietu un apgāja ap galdu, lai pirms kausa tukšošanas saskandinātu ar misteru Pilkingtonu. Kad gaviļas bija noklusušas, Napoleons palic stāvam pavēstīja, ka arī viņam esot bilstami daži vārdi. Kā jau visas Napoleona runas, arī šī bija īsa un kodolīga. Arī viņš esot laimīgs, ka beidzies pārpratuma posms. Ilgu laiku klīdušas baumas, viņam esot pamats domāt, ka tās izplatīs kāds ļauns ienaidnieks, ka viņa un pārējo biedru uzskatos jaušams kaut kas graujošs un pat revolucionārs. Viņiem piedēvēts nolūks izraisīt sacelšanos apkaimes fermu dzīvnieku vidū. Nekas nevarot būt tālāk no patiesības. Viņu vienīgā vēlēšanās gan agrāk, gan tagad esot dzīvot mierā un normālās lietišķās attiecībās ar visiem kaimiņiem. Šī ferma, kuru viņam esot tas gods vadīt, viņš piebilda, esot kooperatīvs uzņēmums. Īpašuma dokumenti, kuri atrodoties pie viņa paša, piedarot visām cūkām kopīgi. Viņš neticot, ka joprojām pastāvo daļa senējo aizdomu, bet fermā nesen esot izdarīt zināmas pārmaiņas, kuras vēl vairāk veicināšot savstarpējo uzticēšanos. Līdz šim fermas dzīvniekiem bijusi visai muļķīga paraža uzrunāt citam citu par biedru. Tam jādarot gals. Tāpat esot pastāvējusi ļoti savāda, nezināmas izcelsmes paraža, ik svētdienas rītu soļot gar kuiļa galvaskausu, kas pienaglots dārzā pie mieta. Arī tam jādarot gals un galvaskausu jau esot aprakts. Viesi droši vien būs ievērojuši arī zaļo karogu, kas plīvojot masta galā. Ja tā, tad viņi varbūt būšot pamanījuši, ka baltais naks un raks, kas agrāk bijuši tur redzami, tagad aizvākti. Turpmāk tas būšot vienkrāsains zaļš karoks. Tikai vienā ziņā viņam jāpalabojot Mr. Pilkingtona lieliskā un draudzīgā runa. Misters Pilkingtons visu laiku atsaucies uz dzīvnieku fermu. Protams, viņš nekādi nesot varējis zināt, jo Napoleons to tagad paziņojot pirmo reizi, ka nosaukums dzīvnieku ferma atcelts. No šīs dienas fermu saukšot muižas ferma, kas viņa prāt esot tās īstais un sākotnējais nosaukums. Džentelmeņi, Napoleons pabeidza savu uzstāšanos, gribu atkārtot pirmītējo tostu tikai citā formā. Piepildiet kausus līdz malām, džentelmeņi, te būs mans tosts uz muižas fermas labklājību. Atskanēja tikpat skaļas gavilas kā iepriekš, un kausi tika iztukšoti līdz dibenam. Bet dzīvniekiem, kuri no ārpuses nolūkojās notiekošajā, šķita, ka risinās kaut kas dīvains. Kas gan bija mainījies cūku sejās? Dābolītas vecās blāvās acis slīdēja no vienas pie otras. Dažām no tām bija 5 zodi, dažām 4, dažām 3. Bet kas gan tur likās kūstam un pārvēršamies? Aplaus mitējās, kompānija paņēma kārtis un turpināja pārtraukto spēli, bet dzīvnieki klusēdami zagās atpakaļ. Taču nepagājuši ne 20 jardu,
viņi apstājās kā zemē iemieti. No saimnieka mājas atplūda ellišķīgs troksnis. Viņa metās atpakaļ un atkal ieskatījās pa logu. Kā tad? Vaļā gāja nikns strīds. Skanēja kliedzieni, pret galdu dārdēja dūris, zibēja viltīgi aizdomu pilni skatieni, dusmās tika izbrēgti noliegumi. Izrādījās uztraukuma iemesls ir tas, ka Napoleons un misters Pilkingtons vienlaikus izspēlējuši pa pīķa dūzim. Kliedza 12 saniknotu balsu, un tās visas bija vienādas. Jautājums, kas noticis ar cūku sejām, kļuva lieks. Ārpusē stāvošie laida skatienu no cūkas uz cilvēku, no cilvēku uz cūku un atkal no cūkas uz cilvēku, taču pateikt, kurš ir kurš, vairs nebija iespējams. Un jāsāk laikam ar tādu Bībeles stilistikā balstītu atziņu. Laimīgi mēs esam, ja nesaprotam, par ko ir šis stāsts. Laimīgi mēs esam, ja esam pārliecināti, ka tas raksturo vienu pagātnes aizmirstu, posmu. Nu, mēs varbūt saprotam tīri tā teorētiski, par kādām šausmām tur ir runa, bet tā ir vēsture. Savukārt, vai mums, ja mēs sākam redzēt šajā stāstā līdzības ar savu dzīvi? Es neobligāti apgalvoju, ka tas ir stāsts tiešā veidā par mums šodien. Un tomēr kādas dažas vietas bija tādas, kuras manī kaut kā norezonēja. Un tieši tādēļ šis stāsts, un tā ir mana pārliecība, ir jālasa ik pa laikam atkal un atkal un atkal. Un jo grūtāki un saspringtāki ir laiki, kuros atrodamies, jo biežāk šis stāsts ir jāņem rokā. Un jāsaprot, vai tajos grūtajos un turbulentajos laikos, kur ir jāizdara tik daudzas izvēles, kur ir jāšķērso tik daudzas krustceles, vai mēs neesam aizgājuši kaut kur ne tur. Mazliet vēsturiskā konteksta. Dzīvnieku ferma tika sarakstīta no 1943. Gada rudens līdz 44. Gada ziemai. Tad, kad stāsts tika pabeigts, izdevēji nebūtu nesteidzās to publicēt. Kādēļ? Notiek otrais pasaules karš. Padomju Savienība ir sabiedrotais. Kopīgi ir jācīnās pret hitlerisko Vāciju. Neviens nevēlas uzņemties tādu risku, lai tā sekot raustītu lauvu aiz ūsām. Jo priekšā vēl ir nopietnas kopīgas cīņas. Grāmata nāk klajā 1945. Gada augustā. Kad karš jau beidzies, kad slavenā Jaltas konference jau notikusi un Eiropa sadalīta. Sadalīta starp sabiedrotajiem, no kuriem viens vairs, nu visiem ir skaidrs, nav sabiedrotais. Un Orvela vārdi izrādījās pravietiskāki, nekā viņš pats iespējams bija to domājis. Lai gan apraksta tieši tādu situāciju sava stāsta beigās. Proti līgums starp dzīvnieku fermas cūkām un apkārtējiem fermeriem
īpašniekiem, cilvēkiem, beigās tiek noslēgts. Un pateikt, kurš ir kurš, vairs nebija iespējams. Mazliet tāda skumīga atziņa, bet vēsturiski pietiekam precīza atziņa. Kas varētu būt tās vietas, kurām pievērst uzmanību šodien šajā stāstā? Bija dažas, kuras manī tā kā norezonēja un uzrunāja. Piemēram, tā vieta, kur ļoti cītīgi tiek skaidrots birokrātijas un ierēdniecības uzpūstais aparāts un pamatojums, kādēļ tas ir nepieciešams. Tik daudz rūpju sagādājot fermas uzraudzīšanu un organizāciju. Neiedomājams pūles ir jāpieliek, lai sagatavotu reģistrus, ziņojumus, protokolus, memorandus. Lokšņu loksnes ir jāprakst ar burtiem, pēc tam tās sadedzinot krāsnī. Milzīga nozīme fermas labklājībā. Nu, tas nekas, ka barību nedz cūks, nedz suņi nesagādāja. Viņu bija daudz. Ēst gribi viņiem aizvien bija laba. Pārējo dzīvnieku dzīve, kā viņiem pašiem likās, palika tāda pati kā aizvien. Protams, mēs varētu sacīt, nu, par laimi, ar mums tā nav. Es smaidu daļai tādēļ, ka Orvels raksta, viņiem nebija pēc kā spriest, vienīgi kviecēja skaitļu virtenes, kuras nemainīgi rādīja, ka viss iet aizvien labāk un labāk. Nu labi, arī pat objektīvi droši vien vidusmēra līmenis šodien mums ir daudz augstāks nekā toreiz. Un kas vispār ir toreiz? Nu, varbūt ar neatkarības atgūšanu. Bet problēma jau nav kāds konkrētais dzīves līmenis, kurš ir zemāks vai augstāks. Pētījumi rāda, ka cilvēks kā lielāko problēmu uztver nevienlīdzību. Jo tad, kad tiek mērīts laimes indeks dažādās valstīs, tad pat salīdzinoši nabadzīgas valstis ir laimīgākas par vienu otru turīgo. Laimīgākas tādēļ, ka lai arī nabadzīgas, tā nabadzīgība ir vienlīdzīga tajās valstīs. Visi ir vairāk vai mazāk līdzīgā stāvoklī. Jā, un arī tās valstis, kuras uzrāda daudz augstāku laimes indeksu un varbūt atrodas pirmajās vietās. Jā, tās ir daudz turīgākas, neapšaubāmi, bet tas noslēpums ir, ka arī tājās valstīs dzīvojošie ir vairāk vai mazāk līdzīgi, atrodas līdzīgos līmeņos. Savukārt, izteikti nelaimīgas ir tās valstis, nevis kas pēc būtības ir vienkārši nabadzīgas, bet kurās ir ļoti izteikta nevienlīdzība. Pat ja kopumā šīs valstis var uzskatīt par labklājības valstīm, tieši pastāvošā plaisa starp bagātāko mazākumu un nabadzīgāko vairākumu ir tā, kas nosaka to nelaimīgumu izjūtu. Un jo lielāk ir šī plaisa un nevienlīdzība, jo nelaimīgāki jūtas cilvēki. Vai par to ir vērts domāt? Varam spriest katrs pats. Vēl likās interesanti, ka tajā brīdī, kad cūks pirmo reizi iznāk uz pakaļkājām un staigā apkārt pa pagalmu, ir sajūta, ka pasaule ir apgriezusies kājām gaisā. Un ir uz mirkli tā sajūta, ka, nu, ka beidzot varētu bilst kādu protestu vārdu, jo līdz šim ir bijis tas paradums nesūdzēties, nekad neko nekritizēt, lai notiktu, kas notikdams. Mēs šad un tad paši par sevi spriežam, ka nebūt neesam
kā varbūt dienvidu valstīs, kur temperaments ir tāds ugunīgāks un kā cilvēkiem kaut kas nepatīk, tā viņi ir gatavi iziet ielās un protestēt. Mēs esam šajā ziņā ārkārtīgi pacietīgi. Tāds paradums iesakņojies, varbūt iedresēts. Un pēdējā lieta, kas likās tāda rezonējoša, bija mirklis, kur misters Pilkingtons apsveic cūkas par niecīgajām barības devām, garajām darba stundām un pilnīgo lutināšanas trūkumu, ko bija novērojis dzīvnieku fermā. Tiek slavēts pilnīgs aprūpes trūkums. Nu, piedodiet, tas kaut kā man atsauc atmiņā vēl iepriekšējās ekonomiskās krīzes laiku, kur starptautiskā sabiedrība ļoti slavēja dažādos taupības pasākumus, kādus bijām ieviesuši. Neņemos spriest. Iespējams, tas bija vienīgais pareizākais ceļš. Neesmu speciālists, taču ļoti norezonēja šis apraksts, šī slavēšana, ko var izlasīt dzīvnieku fermā ar toreizējiem slavas aprakstiem starptautiskajā un pašmāju presē un ziņu kanālos. Būs daudz ko laba pamācīties no šīs stingrās pieejas. Varētu jautāt, kā līdz tam nonāca? Kā dzīvnieku ferma nonāca līdz savam ļoti traģiskajam un preturnīgajam noslēgumam? Un varbūt kā mums nenonākt līdz kaut kam absolūti nevēlamam un nepatīkamam savā dzīvē, savā valstī, savā jebkurā patiesībā kopienā, lai kurā mēs būtu. Jo, kā jau mēģināju sacīt, runa ir ne jau par kādu politisku ideoloģiju vai kādu sabiedrisku iekārtu. Runa ir par kārdinājumiem mūsos pašos. Es pamanīju šajā stāstā vismaz 6 lietas, kuras, manuprāt, laika gaitā lēnām pamazām notiek un noved pie bēdīgā iznākuma. Tā pirmā lieta ir tā, ka pazūd pamazām tiek zaudēta vēsturiskā atmiņa. Nebija vairs neviena, kurš atcerētos senās dienas pirms sacelšanās. Vēsturiskai atmiņai ir ļoti liela nozīme. Proti, vai tiek saglabātas acu liecinieku liecības, vai tiek saglabāti autentiski tā laika dokumenti, stāsti un dažāda veida hronikas materiāli. Kādam tas ir jāsaglabā, kādam tas ir jāpēta, un kādam tas ir nemitīgi jāuztur pie dzīvības. Vēsture ir jāzina, vēsturiskā atmiņa nedrīkst izbalēt. Tā ir jābūt prioritātei tādā nozīmē, ka ja mēs gribam kaut ko mainīt savā dzīvē, ja mēs gribam no tā esošā punkta aiziet kaut kur citur, tad mums vienmēr ir jāatcerās, kāds bija tas esošais punkts un vai mēs esam tikuši kaut kur citur. Jo, ja mēs nezināsim, neatcerēsimies, kāds bija toreizējais punkts, mums vispār būs grūti pateikt, kur mēs esam šodien. Otra lieta – notika pakāpeniska ideālu pārinterpretācija. Neviens vairs nerunāja par labāku dzīvi, un vispār šādas idejas cūku vadonis Napoleons
kā mēs lasām, bija nosaucis par pretējām dzīvnieciskuma garam. Vispatiesākā laime, viņš teica, ir meklējama cītīgā darbā un pieticīgā dzīvesveidā. Lēnām un pamazām notiek ideālu pārinterpretācija. Tas nevar notikt, protams, tukšā vietā. Kā jau teicu, tai vēsturiskajai atmiņai ir jāzūd, tai ir jāizbalē, ir jāpanāk tas, lai cilvēki vairs nerunā par pagātni, lai neviens nezin vairs īsti pagātni. Un tad lēnām un pamazām ir jāpiegroza formulējumi atbilstoši vēlamajiem. Tam ir nepieciešama kāda ideoloģija. Tādā nozīmē, ka tu nevar vienkārši pateikt, balts ir melns, melns ir balts, ir vajadzīgs kāds pamatojums. Un šajā gadījumā pamatojumu, varbūt mierinot pats sevi, izsaka vecais Benjamins, kurš apgalvoja, ka atceroties katru sīkumu savā garajā mūžā un zinot, ka daudz labāk vai daudz sliktāk nekad nesot bijis un arī nevarot būt, jo, un te viņš izsaka lūk šo pārliecības apgalvojumu, tādu argumentāciju, jo bats, trūkums un vilšanās, viņš sacīja, esot negrozāmais dzīves likums. Tad lūk, ik reiz, kad mēs dzirdam kādus, kas pasludina kādus negrozāmus dzīves likumus, kas pasludina, ka ir tā un būt citādāk nevar, mums uzreiz ir jābūt nedaudz aizdomīgiem. Tas ir viens pārliecības apgalvojums, tas ir viens ideoloģisks apgalvojums, un jautājums ir, uz ko tas ir vērsts. Ko tas vēlas pamatot, ko tas vēlas nostiprināt, un tur vienmēr ir kaut kādas intereses. Un šajā gadījumā Napoleons gribēja, lai dzīvnieki pēc iespējas ātrāk aizmirst apsolījumus par labāku dzīvi, par pozitīvām pārmaiņām. Viņš gribēja, lai cilvēki meklē dzīves jēgu cītīgā darbā un pieticīgā dzīvesveidā, un tāpēc nāca tikai par labu. Ja Benjamins tā autoritatīvi ar savu viedumu, ar savu reputāciju apgalvo, ka, nu jā, bats, trūkums, vilšanās ir negrozāms dzīves likums. Ko tad vispār vairāk par to var gribēt? Protams, tas, kas bija palīdzoši, aitām tika iemācīta jauna dziesma. Nevēl tik viecējis tur nedēļām ilgi bija viņas apmācījis. Un tajā brīdī, kad šķita, nu pat varētu kaut ko protestēt un iebilst, tur izrādījās jau vesela aitu armija, nāk masīvi un aizgūtnēm blēji. Četras kājas labi, divas kājas labāk. Atceramies, sākotnējais blējiens bija pavisam citādāks. Četras kājas labi, divas kājas slikti. Viņām ir iemācīta jauna dziesma. Un tajā brīdī, izšķirošajā brīdī, kad šķiet, nu vēl varētu kaut ko mainīt, masīvi tiek pārrullēts ar šo aitu baru pāri, jebkuram ar šo jauno dziesmu. Un piektā lieta, kas tika darīta, proti pamatprincipi pamazām tika mainīti, to var redzēt laika gaitā lēnām un pamazām visā šajā stāstā, kā tā saucamie baušļi. Kaut kas tiek pamainīts tajos, tie vienkārši tiek atmesti un tiek atstāts viens, turklāt ar apvērstu nozīmi. Visi dzīvnieki ir vienlīdzīgi, bet daži dzīvnieki ir vienlīdzīgāki par citiem. Šīs ir metodes, draugi. Universāls metodes. Metodes, kas ir pielietojamas jebkuros laikos, jebkuros apstākļos, ja gribam pāriet no viena pasaules redzējuma uz citu. Ja gribam to darīt, turklāt
apzināti, mērtiecīgi, par spīti varbūt kopējam noskaņojumam, par spīti tam, ka vienprātība tajā jautājumā nav. Tās ir tikai metodes. Un, kā jau teicu, tās lietoja un lieto ne tikai kāds konkrēts Staļina režīms toreiz. Tās ir metodes, ko intuitīvi lieto ikviena sistēma, kura grib kaut ko izmainīt. Man liekas, ka tā pamat problēma ir saistīta ar vienu novērojumu, ko izsaka Orvels, bet tādā slēptā veidā. Un proti tajā brīdī, kad fermā ir iebraukuši cilvēki un cūkas ar cilvēkiem ir sastapušās un runājās tur saimnieku mājā, pārējie dzīvnieki sajūt tādu ziņkāri, kas gan varēja notikt tur iekšā. Tagad, kad dzīvnieki un cilvēciskās būtnes pirmo reizi bija satikušies kā līdzīgs ar līdzīgu. Un mani uzrunāja šis vārdu salikums līdzīgs ar līdzīgu. Un es atcerējos reiz kaut kur lasīt informāciju, ka savādā kārtā, un man nav iespējams pārbaudīt šajā ziņā Orvela motivāciju un nolūkus, kādēļ viņš par centrālo tēlu izvēlējās tieši cūkas, bet cūkām un cilvēkiem esot līdzīga iekšējā uzbūve. Iekšējie orgāni esot visnotaļ līdzīgi. Ārēji, protams, līdzības nav nekādas, bet iekšpuse, iekšējo orgāni esot ļoti līdzīgi cilvēciskajiem. Un tas man liek domāt par šo līdzīgumu kā tādu. Arī stāsti ietvaros. Dzīvnieki ir tik atšķirīgi no cilvēkiem. Dzīvnieki vienmēr ir jutušies, lūk, fermā cilvēku apspiest un izmantot. Dzīvniekiem ir sajūta, viņiem nav nekā līdzīga ar cilvēkiem. Viņi grib to uzsvērt un pamatot un nostiprināt dažādos likumos, principos, baušļos. Un tomēr, lūk, ir kaut kādi dzīvnieki, kuri iekšēji ir līdzīgi cilvēkiem, kuros ir šīs iekšējās tendences, ja tā varētu sacīt, tieši tādas pašas kā cilvēkos. Un beigās ir šis traģiskais iznākums, ka šīs iekšējās tendences un iekšējās līdzības atstātas pašplūsmē, nepieskatītas, nepamanītas, rezultējas tajā, ka arī ārēji viņi kļūst līdzīgi. Un atšķirības vairs nav nekādas. Un tas man liek domāt, ka ik reiz, kad mēs nopozicionējamies kaut kādā pozīcijā un esam absolūti pārliecināti, ka mums ir taisnība, ka mēs pārstāvam pareizo pusi un īstās vērtības, un mēs jau nu nekādi nesam tādi kā tie citi, tie otri. Un mēs darīsim visu, lai nostiprinātu to savos likumos, normās un baušļos. Un mēs stāvēsim un kritīsim par savām vērtībām. Lai kurā pusē mēs atrastos, saprotiet pareizi, ir vienmēr vērts atcerēties šī stāsta, lūk, morāli. Tā līdzība ir daudz lielāka. Iekšēji mūsos visos notiek vien un tie paši procesi. Mēs esam līdzīgāki viens otram nekā domājam. Un tad, protams, ir atkarīgs no tā, ko mēs gribam sasniegt, kurā virzienā mēs gribam doties, ko mēs uzskatām par savas dzīves pamatvērtībām. Lai tā būtu, mums katram ir tiesības uz savu pārliecību. Bet šī grāmata ir unikāla ar to, šis stāsts ir unikāls ar to, ka tas vienmēr atgādinās, ar kādiem kārdinājumiem mums būs jāsastopas. Tas vienmēr atgādinās, kas mums vienmēr ir jāpārčeko atkal un atkal un atkal.
Vai neesam kaut ko aizmirsuši? Vai neesam jau sākuši kaut kādu iepriekšējo vērtību pārinterpretēšanu? Vai neesam jau ar laiku piemeklējuši pilnīgi citādāku ideoloģisku argumentāciju nekā sākumā? Vai neesam jau paspējuši apmācīt kādu armiju, kas vienkārši ir gatava blēt pēc pirmā mājiena? Vai neesam pamazām mainījuši un atmetuši beigās paši savus sākotnējos pamatprincipus? Jo tik ļoti īstenībā esam līdzīgi tiem, pret kuriem esam gribējuši cīnīties. Nu, man liekas, tās ir pārdomu vērtas tēmas. Kā jau sacīts, mums ir iedots instruments. Mums ir iedota lieliska metode. Paldies Orvelam par to. Nemēģināsim izlikties, ka šī metode attiec tikai uz citiem, ka tā neattiec uz mums pašiem. Jo, ja mēs paši sevi ik pa laikam pārbaudām un saprotam, aha, tur esam novirzījušies, tur aizvien esam uz pareizā ceļa, lai tā būtu. Katrs mēs ejam savu izraudzīto ceļu. Trakākais droši vien būtu tas, kas notiek ar šiem dzīvniekiem. Kad viņi māna viens otru, kad viņi māna paši sevi, kad viņi māna visus apkārtējos, pa to laiku ir vienkārši kādi, kas gūst no tā kaut kādu labumu. Jāmācās dzīvot pašiem, domājot līdz tam, ko mēs un kā darām, lai mums izdodas. Uz tikšanos nākamajā reizē. Visu labu!